Bet nu, par kādu citu jau pieteikto tematu, jo aprīļa beigās izturot atlases kārtas. Wow! Tu esi saprot, tā ir sagaidīšana. Labrīd. Jā, tik tiešām tas bija brīdis, kad mēs uzzinājām Eiropas lielāko skolēnu sporta un prāta spēļu zelta ziltiņas čempionāts finalistus, kas divu dienu garumā šodien un rīt Bauskā sacentīsies dažādos pārbaudījumos. Jā, nu vismaz šajās dienās Bauska kļūs par jauniešu galvaspilsētas, gribētu teikt, un uz sarunu mums pievienojas pasākuma rīkotājs Agris Rencis, kā arī viens no finalistiem Rīgas 41. Vidusskolas 11. B klases un arī skolotāja Inga Zvirgzda. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Un tiešām paldies par tādu sagaidīšanu un prieks jūs visus redzēt smaidīgus, vismaz šajā rītā. Nu nezinu, jums laikam rītēn tā sacensība kārta, ja? Jā. Redzēsim, kā tad jūs smaidīsiet rītā. Cerams, ka smaidīsiet. Bet Agri, ko tad rāda vispār sacensība, cik tad daudz finālistu šajā reizē ir? Kāds bija tas sieds, kas bija jāatlas arī pusfināla kārtā? Kopumā šogad mums pieteicās vairāk kā 20 tūkstoši bērnu tajā pirmajā dienā vai pirmajā posmā, un tad līdz finālam ir tikuši nu, kādi 8 tūkstoši labākie, to mēs redzēsim šodien un rītdien, un nu, tad mums būs tas viens lielais uzvarētājs katrā klašu grupā. Nu, tur daudz uzvarētāju, daudz, bet galvenais, ka klases var pielikties kopā. Kļūt par spēcīgākām komandām, tas ir tas, par ko ir čempionāts. 280 klases, ja mēs tā paskatītos uz Latvijas karti, cik vienmērīgi tā Latvija kopumā tur ir pārstāvēta? Es teiktu ļoti. Piedalās mums no visiem reģioniem, tāpēc arī fināls ir Latvijas vidienē, lai visiem ir jābrauc bišķiņi vai tuvāk vai tālāk. Un tas arī tāds mūsu arī viens no mērķiem, lai visi piedalās un arī tas arī tiek lieliski sasniegts. Vairāk nekā 8000 dalībnieku un Rīgas 41. Vidusskolas 11. B klases pie mums. Es jautāšu Ingai par to, kas jums vispār bija jādara pusfināla kārtā? Pusfināla kārtā bija jāizveido video par tēmu drošs internets. Kā izdevās jauniešiem? Kādus akcentus salikāt? Kas bija tie uzsvari, jā? Kas bija uzsvari? Nu, uzsvari bija personīgo datu drošība internetā. Bet nu, es teiktu, mums pašiem tas... Nu, tas svarīgākais punkts bija parādīt mūsu radošumu. Kas ir, jā, tas, nu, ko skolēni jums arī saka pēc šī pusfināla, radošums ir viens, bet esim, kas ir tas, ko viņi vēlas sasniegt arī ar šādu dalību šajā čempionātā? Viennozīmīgi kopā būšana. Skolā ir 40 minūtes stunda, 10 minūtes starpbrīdis, un kopā laiku pavadīt nesanāk nemaz tik daudz. Stundās ir jāmācās. Un dzēdē čempionāts mums būs vienreizēja iespēja pavadīt veselu dienu kopā, aktivitātēs, liederīgās aktivitātēs un nu, izpriecāties. Ko jūs paši teiktu, jā, ko jūs kā klase esat ieguvuši no visa šīs dalības, no visa šī pasākuma? Kas ir mainījies varbūt? Kādi jūs bijāt pirms tam, kādi jūs esat tagad? Vai tas tiešām kaut ir mainījis? Es domāju, ka mēs vairāk ieguvām vairāk kopības sajūtu, kā vispār klase, jo mēs varējām to video taisīt kopā un sajust arī to kopības sajūtu. Kā jums izdevās to video ar pirmo reizi visu nofilmēt? Nu, mēs daļas griezām ārā no audio un video pats tapa klasēs, bet audio tapa vienā no klases skapjiem. Tas ir jaunie profesionāļi, pasiet kādas metodas izmantot. Protams! Vēl ko papilnāt gribēja, ja? Nē, es varētu piekrist tam, ka tiešām bija arī dažos brīžos grūti to visu sadabūt kopā, jo mums vajadzēja pārtaisīt, mums vajadzēja no jauna idejas veidot. Mums bija viena daļa, kuru no sākuma mums videja, kad jaunietis ierauga vīrieti, nu tā lieta tot ne Tinders, un domā, o, ļoti skaisti, izmetas ūsains vecis, kā dažreiz notiek. Un sākumā biju es, kas turēja telefonu, tad man no muguras tā kamera vilka ārā, bet padomājot, nebūtu loģiski, kad kāds no muguras filmā labāk, lai būtu no tā cilvēka skata punkta, ka tiešām ieraug to vīrieti un saprot, uj, visi slikti. Mm-hmm. Kā jūs ar citu gatavojaties šajā laikā starp pusfinālu un finālu? Kopā kā komandu, ko jūs darījāt, kā jūs, ko jūs mēģinājāt vēl salāgot visi kopā? Kā noritēja gatavošanās līdz finālam? Var celt roku, kurš grib atbildēt? Kurš grib atbildēt par finālu? Vai esat gatavi finālam? Esam gatavi finālam. Nu, gatavošanās līdz pusfinālam noritēja salīdzinoši tā dīvaini, tāpēc, kad mēs sevišķi nepievērsām uzmanību, visam mums bija daži citi pasākumi, bet pēc tam, kad jau izdomājām pusfinālu ideju, mēs sapratām to, ka tas ir tiešām tas, ko mēs tendējumu, uz kuru mēs tiešām tiecamies. Mm-hmm. Agri, kas tad sagaida skolēnus un visus 8000 dalībnieks finālistus šajā finālā?
Pirmkārt, jau, kā jau klasa minēja, lieliski pavadīt dienu kopā, stiprinot savu komandu. Un tas arī tas, par ko čempionāts ir klases pārvēršanas komandās, par savu līderības radošumu, sadarbības prasmju attīstīšanu. Un tas arī klasa šodien sagaida dažādos uzdevumos. Četri lieli uzdevumi, daudz mazi uzdevumi, lielisks laiks, DJs, saule. Pa lielam, man liekas, šodien ir izcilā kombinācija lieliskai dienai daudzām klasēm kopā. Katrai atsevišķi un mums visiem tur kārtīgs jauniešu festivāls. Starp citu, jā, pa visiem šiem gadiem, kāda jums ir sajūta, vai skolās kaut kur vēl ir jāstāsta vispār un tā īpaši jāmotivē klases piedalīties Zeltzeltiņš čempionātā, vai tas ir jau tāds zīmols un ka vienkārši visi jau paši raujās? Tad droši jāprasa skolotājiem vairāk, bet mums jau tā pārliecība, ka mēs esam kļuvuši par neatņemamu sastāvdaļu skolas gadam un tas otrais pusgads bez mums tā īsti nav iedomājams un tas arī tas, kas mūs dzen uz priekšu katru gadu. Darīt, veidot labāk, lielāk, iesaistīt vairāk skolēnus un skolotājus un klases. Un, nu, cerams, ka mēs tur turpināsim un katru gadu arī dzīvojam. Ne vēl šī 17. sezona jau šim notikumam un, varētu teikt, viena no senākajām skolu tradīcijām Latvijā. Drīz jau pilngadība šai tradīcijai. Jā, cerams, kā bija skolēni jūs pierunāja vai jūs skolēns vai varbūt no kādām atsauksmēm sapratāt? Apusēji, kad es pateicu, ka ir sākusies pieteikšanās, viennozīmīgi visi teica, ka jā. Mēs piedalāmies un esam Rīgas 41. Vidusskolas vārdu pasaulē. Jaunieši, ko vēlēsiet gan sev finālā, gan arī visiem citiem konkurentiem? Mēs noteikti vēlam veiksmi gan visiem, gan mums pašiem. Noteikti lielu izturību un lai uzvar labākais. Lai uzvar labākais un mēs turam īkšķi arī par jums. Un tiešām mēs, jā. Jā. Mēs. Jūs. Nu, ko turam īkšķi, protams, arī par jums. Un tiešām prieks, ka jūs šorīt bijāt arī pie mums. Agri cēlāties, bet nu, jums jau skolēniem tas diezgan ierasts.